Balsojam par Bartaševiču, jā. Nu, ko tagad domājat par to, ka viņš nenāk uz domas sēdēm? Nu, viņam tur problēmas, cik es zinu. Nu, es domāju, ka tur būs tiesas protas. Es sapratu, tur stets ir. Stets. Viņš ir vietnieks, lai viņš vada. Nu, ja nav cilvēku, kas spēj darīt un grib darīt, nu, tad jāvēl laikam jauni. Kā jūs izdomsiet, par ko balsot? Nu, es par tiem nebalsošu, protams, kas neiet. Tas ir skaidrs. Es nekad nebiju kaut kā domājis par šo visu. Ja es redzēju, ka kaut kas jau notiek pilsētā, viss iet uz labāko pusi un tā tālāk. Jo par šo visu laiku, kas mums tika būvēts Gors, Olimpiskais centrs. Te pat kaimiņos lielākajā pilsētā, kas notiek, mēs tak sekojam un zinām. Nu, nav normāli. Nu, varbūt tur ilgi nesēž, bet tur ir mantā un bagātībā cilvēks iekristis, un tur tās vēlētu intereses ir pie otra gala. Es atvainojos. Nu, es esmu ļoti sašutus ļoti par to, ka mūsu deputāti, vienalga, kas, kuri par viņiem balsoja, viņiem ir jābūt ierindā, ja viņi ir ievēlēti, bet nešpļaudīties virsū uz vēlētu interesiem. Vispār varam vajadzēja visus nūjim tas uzskatu. Nadreiz būt neviena no Rēzeknis, ir jābūt Reigas valdībā īkšā tagad poras godus. Es lasīju par ādažu novodu imtai, pat bija bankrots, jā. Abramam vajadzēja 40 godus, nu mēs ceram, možu uz diviem godiem kaut kas pazamainēsīs.